Iekšlietu ministrs, kurš uzdevis veikt dienesta pārbaudi valsts policijā, uzsver, ka valsts policijai jāuzlabo krīzes komunikācija. Viņš norāda, ka Kautiņa vietā mežā policija esot ieradusies 15 līdz 20 minūšu laikā. Zēna piekaušana imantā sākusies ar nejauši vai tīšām sviestu akmeni citas kompānijas virzienā, tā sacīja Māris Kučinskis. Ja kaut ko es varētu pārmest šobrīd valsts policijai, tad acīm redzot vienīgi komunikācijas trūkumi. Ja no vakara, piekdienas vēlu vakara, kad jautājumi tika uzdot, policija iznāca ar press relīzi tikai svētdienas pēcpusdienā, protams, tas norāda, ka mums šis darbs ir jāuzlabo un jābūt sistēmai. Policija strādā krīzes apstākļos nepārtraukt. Attiecīgi ir jābūt arī krīzes reakcijai arī attiecībā uz ne tikai uz mēdījiem, es gribētu teikt, uz sociālajiem tīkliem, ņemot vērā, ka mēs tādā laikmetā dzīvojam.